Es esmu Liena Sebre, un šodien es tiekos sarunā ar Eiropas parlamenta deputātu Rihardu Kollu. Es viņam pajautāšu, kas tad ir tas Eiropas parlaments? Ko viņi tur dara? Kādi viņu pienākumi? Man arī interesē, kāda viņam dzīve rit tur, Briselē, tagad pēc pārvākšanās. Un man ir ļoti svarīgi noskaidrot, ko viņam nozīmē Latvija, Latvijas vēsture, patriotisms, kā viņš Latviju nes sev sirdī. Skatāmies! Nu, sveiciens Latvijā! Paldies! Paldies! Kā ir šobrīd staigāt pa Rīgas ielām? Kā redzam, viss labi. Skaisti. Rīga ir klusa, mierīga, piektdienas rīts. Cilvēki mostās. Jā. Tu ar kaut ko aizraujies tā? Nu tā, riktīgi. Aizraujos. Tas ir interesants jautājums. Bet, Tā kā aizrauja elpa? Jā, nu tā kā aizrauja elpa, tā ka tu, šitas man riktīgi, par šo es degu. Man ārpolitika ir sirdslieta. Par to tu dedzi? Jā, jo ārpolitika tas ir līdzpastāvēšana, pretstāve. Nekas nav pastāvīgāks ārpolitikā kā pārmaiņas. Jā. Un tas nozīmē, ka jābūt spējīgam adaptēties savu veidu kameleonam, nepazaudējot savu to identitāti, savu es. Nu, un redz, ka mēs esam tagad. Jā. 10 gadi pavadīt šajā namā. Ak! Demokrātijas nams. Jā. Latvijas. Tu esi tagad pirmo reizi ievēlēts tev pirmais mandāts Eiropas parlamentā. Jā. Kāda ir sajūta? Protams, daudz saka, jāsalīdzina. Man pietrūkst saima. Es vienmēr saimā strādājot ar ārvalsts viesiem tikos un vedu viņus apskatē pa saimas namu. Es viņiem teicu, ka šis ir mūsu butīka parlaments. Viņš ir tiešām tāds maziņš, komfortabls, jo tu aizbrauc citām valstīm lieli, grandiozi un ar savu vēsturi. Tad Eiropas parlamentā tā ir augstākā pilotāža, kur ir jāspēj ar dažādiem cilvēkiem. Tev ir galēji kreisais flanks, galēji labējais, komunisti, tādi, kas jau velk uz tādu nacionālu sociālismu. Un skaidrs, ka tie visi ir ievēlēti. Nevar tā pateikt, ka, noslēgs. Un, protams, arī ar šādiem cilvēkiem ir jāatrod kaut kāds veids, kā komunicēt, lai vismaz pārliecinātu viņus nobalsot par to, kas tev ir svarīgs. Jā. Eiropas parlaments, viņš ir tāds lielāks dzīvnieks. Jā, es varu iedomāties. Ne jau tas, kur daudz saka, ka grūti orientēties Eiropas parlamenta koridoros, bet vairāk jau tajos procesos. Un, tur savā veidā valda tāda, teiksim, Japānā. Nav oficiāla kastu sistēma, bet viņi ir. Bet viņi ir, un ir jājūt. Ir senioritāte, tad ir tie jaunpienācēji, tad ir tādi, kas ir brīvdomātāji, un jājūt tie sāpju punkti, kas ir, kur tie sliekšņi, kurus nevajadzētu. Protams, ir jāizglīto sevi, nedrīkst būt ignorants. Piemēram, par citu valstu pārstāvju viņu problēmām. Tu nevari iet tikai man. Tev ir jāizprot, kad arī viņiem ir izaicinājums. Tev ir jāskaidro par savu pozīciju ļoti plaši. Jāparāda, ka kur ir mūsu tie saskarsmes punkti. Tas ir mūsu kopīgās interesēs vienu vai otru jautājumu virzīt. Tā kā diplomātija varbūt tā ir. Labi. Un vai tu jūti, ka pret tevi arī tāpat izturās? Ir tie, kas saka, man liekas, tas ir forši. Un ir tie, ko es tagad bija pirmā sēde vasarā sasaukumam un Eiropas parlamenta prezidenta tikko ievēlēt, uzaicināja visus jaunos deputātus uz to pirmo tikšanos. Bija tā, ka es ieeju tajā zālē un ir pašreizējais ārlietu komitejas vadītājs. Viņš ilgadējs, jau vairāk kā 10 gadus vada, un viņš man zina no laikiem, kad saimā strādāja. Un viņš tagad tā ieraug mani, jo skaidrs, ka neviens cits kā tikai deputāti tajā telpā nevar būt. Viņš tā, būs interesanti. Tas ir tas, ko viņš pateica. Tad ir tādi arī Eiropas parlamenta deputāti, kur arī atkal savā iepriekšējā kapacitātē strādājot. Es viņus esmu konfrontējis publiski. Tur ir daži tādi, kas ierāk mani, viņš atkal, un jāskatās acīs, jādarbojas kopā. Varbūt tā lieta, kas man raksturo, daudz teiks, varbūt ir kaut kādas tādas robežas. Tiešums. Ir brīži, kuros, man tā liekas, klusēt ir noziegums. Tādos brīžos
vajag apturēt vai maldināšanu, vai absurdu situāciju. Un tad ir jārīkojas. Un tad tādās situācijās, jā, kāds varbūt dabūja ar tiem vārdiem pausu, viņam ir savs ego aizskarts, un tad paliek viņam kaut kāds uz tevi tāds. Ja viņš personīgi uzreiz to uztver, nevis, ka tas ir darba viedoklis. Bet es kaut kā esmu panācis to, ka zinu, ka nebūšu tas, kuru varēs tā apkārt kaut kur svaidīt. Ja kāds man uzšaus pa vaigu, taisnais pa degunu pretīmies. Tāpēc, laikam, tu esi īstajā vietā. Jā, tāpat Krievijas agresija, ko sanāk, tev uzšauj pa vaigu, pagriezīsim otru, pēc tam vēl pagriezīsim. Nē, tāds agresors tikai un vienīgi saprot spēku. Un spēks ir jāparāda konkrētos brīžos, ne jau visu laiku, protams. Nu, lūk, un tagad tu uzzini, ka tu esi ievēlēts. Jā, pasaka ģimenei. Tas nebija tā, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas, tas bija pēkšņs tāds lēmums. Protams, jā. Jo godīgi, man pirmā politiskā pieredze, vispār ar vēlēšanām, ar Latvijas politisko vidi, bija tieši Eiropas parlamenta vēlēšanas 2014. gadā. Jo bieži vien izskan, ka uz to Briseli asās vai nē, tur kā nieri taukos dzīvot un tā tālāk. Nē, man ir vienkārši saprotu, ko es varu izdarīt ar savām spējām, savām zināšanām. Un to pienesumu arī nes tajā jau Eiropas Savienības līmenī. Un ar ģimeni es esmu ļoti pateicīgs sievai, ka ļoti saprotoši, izprotoši un atbalstoši. Tas ir galvenais. Esmu pieņēmis arī lēmumu ar visu ģimeni pārcelties uz Briseli, jo starp citu tāds fakts, es tikai pārbaudīju, ka izrādās esmu no Latvijas jaunākais ievēlētais deputāts kopš 2004. gada, kopš Latvija ir dalības Eiropas Savienībā. Tad es esmu savos 39 gados no Latvijas jaunākais ievēlētais deputāts. Bet tev bija bērni jāņem līdzi, un tas nozīmē, ka mainās visa dzīve. Jā, man ir 2 meitiņas, vecākai 11, jaunākai 7. Un, protams, tas bija tāds arī jautājums, kur tu mācīsies, bet ir iespējas, ir latviešu plūsma iespējama arī Briselē. Un es atgriežos, kādēļ tas lēmums arī bija visai ģimenei. Ja tomēr, ja gribi savu darbu darīt pilnvērtīgi, tev jābūt uz vietas. Tas viss cilvēciskais faktors, ko es minēju, sarunu vešana, pārliecināšana, tas viss jābūt ir uz vietas. Un man ir mazas meitītes, es gribu būt klāt, kā es izaugu, kā mainās, kā pieaug. Un papildus tam jau arī cits pienākums ir. Papildus deputāti ir zemesargs. Jā. Bet tu paspēji? Jā, zemesardze tieši nedēļas nogals ir tās, kad ir mācības. Tā kā var ļoti labi saplānot, tev grafiks ir, pieņemsim, pieejams, tu zini, kuras nedēļas nogals. Jā, Latvijā tad aiziet ar saviem cīņu biedriem vai poligonā vai mežā un turpinām darboties. Iet ar kādu kafiju? Jā, noteikti. Tu esi kafijas tērējs? Jā, absolūti. Es dažreiz pat nezinu, cik dienā sanāk tās tasītas, bet ir tikšanās vienmēr kafija, tēja, kafija. Tā vakarā rāds. Rokas tetrīts? Nē, es domāju, ka man jau organisms kaut kāda imunitāte vai kā ir. Tā kā degviela iekšā ielēja un skrien un strādā. Ūdens vietā. Un tā, vēl turpinot par darbu. Ir tik daudz lietas, par ko jūs atbildat. Jūs lemjat par sankcijām, jūs lemjat par budžetu. Nē, Eiropas parlaments nelem par sankcijām. Eiropas parlaments ir vairāk tā, ka es minēju likumdošanu, tas sanāk ar budžetu, tas ir galvenais, bet tad ir uzraugošā funkcija, kas ir pa virkne Eiropas Savienības institūcijām, par to darbu, efektivitāti, tie pašiem budžeta izlietojumiem. Mums ir tātad kopīgās kompetences, dalītās kompetences un ekskluzīvās kompetences. Un kas ir ekskluzīvās kompetences? Ekskluzīvās ir dalībvalstu, kur Eiropas Savienībai, tātad, ko saka Brisele mums pasaka to, viņai nav nekādas teikšanas, nav nekādas ietekmes. Tas, pieņemsim, ir nodokļu politika. Tas ir dalībvalsts kompetencija. Nebūs tā, ka no Briseles pateiks, ka jums tur PVN tik un tik jābūt un tam tik un tik. Otra ekskluzīva kompetence ir izglītības jautājumi, izglītības saturs. Arī to kādā veidā var būt kaut kādas vadlīnijas, teiksim tā, pilnveidot, bet nav nekas, kas būtu obligāti rakstura saistoši. Tad ir dalītās kompetences.
Kā piemērs var minēt, dalītā kompetence ir migrācija. Nu, es arī dzirdu cilvēku, kas saka, dalībvalstīm tikai dalībvalsts lēma, kurus ielaist, vai neielaist. Absolūti, tā ir dalībvalsts kompetence, kādus cilvēkus no trešajām valstīm ielaiž vai neielaiž. Turpretī mēs esam brīvas kustības telpā, tātad Schengena, tātad pārvietojas. Bet tur, kur ir kompetence, ko nosaka Eiropas Savienības līmenī, kādā veidā mēs šīs trešās personas vērtējam, ielaižam, tādu Dublinas regulu pieņemsim. Tā ir dalītā. Un tad ir kopīgās kompetences, kopīgās ir ārlietas, drošība, aizsardzība un pieņemsim tirzniecības politika. Tirzniecības politika Eiropas Savienībai kopēja. Lai nav tā, ka viena valsts tur mēs pa savam darīsim, tā izdeja. Mēs tomēr esam arī ekonomisks bloks. Tas arī iedod Latvijai. Šeit ir tā pievienotā vērtība, kur, ja mēs runājam par tirzniecības jautājumiem, Latvijai divpusējā kārtā ar kaut kādu, minēšu tagad nesenākais tirzniecības līgums ir Mercosur. Tas ir saīsinājums, 4 Latvijas valstis. Kopējais iedzīvotājs skaits tur ir pāri pa 200 miljoniem. Un tagad iedomājamies Latviju, ko tai ar to pašu Argentīnu. Ka mēs panāksim tirzniecības līgumu, kas būs labvēlīgs Latvijai. Man liekas, būs maz mums tā spēka, tā jaudas. Līdz ar to šeit parādās tā mazajām valstīm, tīpaši Latvijai, tā unikālā iespēja ar brīvās tirzniecības līgumiem, ko Eiropas Savienība slēdz ar Kanādu, ir ar Japānu, ir ar Koreju. Bet, protams, tas paver iespējas Latvijas uzņēmējiem piekļūt jauniem eksporta tirgiem ar skaidri nodefinētiem noteikumiem, labvēlīgiem noteikumiem. Tas ir tas, kur ir kopīgā pieņemsim tā Eiropas Savienības politika, un viņai tādai būtu jāpaliek arī, tas ir mans skatījums absolūti. Tāpat arī ārpolitika. Tev pieminētās sankcijas. Tā ir kopīga politika, nevis ka katrs kaut ko. Protams, ir nacionālā līmenī, mēs arī varam pieņemt sankcijas. Bet tas svars jau sankcijām ir, ka 27 valsts vienojas. Bet vienalga, pēc tam atšķirās katrā Eiropas valstī, kādas sankcijas viņi tieši pieņem savā valstī. Šis jau atkal ir tas nākamais process, ka Eiropas Savienība tas ir sarežģīts veidojums, absolūti. Daudz sankcijas nestrādā. Tādēļ, ka viņas vēl pilnvērtīgi nav pārņemtas, ir dažādi šie regulējumi dalībvalstīs. Mums, piemēram, Latvijā ir nacionālo un starptautisko sankciju likums, kurā mēs esam skaidri nodefinējuši, ka Eiropas Savienības, ANO un tajā skaitā NATO dalībvalstu sankcijas mums ir obligāti saistošas. Piemēram, ASV pieņem sankcijas pret Krieviju. Tās sankcijas pastarpināt mums ir saistošas. Un daudz latviešu noteikti arī domā par to, ko tad mēs Latviju varam Eiropā ietekmēt. Es tā iedomājos. Un skatās ziņas, skatās arī to, ko publicē visādos mēdījos. Un tu domā, ko mēs tā mazā Latvija varam ietekmēt? Tas ir tāds, man tā liekas, iepotēts no padomju okupācijas laika. Jūs esat maziņi, jūs nevarat, jums vienmēr būs kāds, kas par jums parūpēsies. Bet, Eiropas Savienība ir nacionāla valstu savienība, kurai katrai savu unikālā identitāte. Tātad tas ir viena no tām vērtībām Eiropas daudzveidība. Tas ir tieši ar identitātes, kultūras, valodas. Tad viņi ir veidojusies, ka arī mazas valstis, viņām ir balss. Tomēr 27 valstīm mums katrai ir veto tiesības. Jautājums, kā mēs šīs tiesības izmantojam. Ir valstis, kas manā skatījumā šīs tiesības izmanto ļaunprātīgi. Gadījumā attiecībā uz Ukrainu, Ungāriju, Slovākiju. Viņi praktiski nodarbojas ar tādu apzinātu kaitniecību. Savās interesēs tā tālāk. Bet arī Latvijai, vai tā būtu Eiropas Savienības padome, mums ir tā veto tiesība. Piemēram, lēmumu, kur ir jābūt vienprātībai. Ja tas skars mūsu nacionālās intereses, mēs varam izmantot šo. Tā ir ietekme. Tāpat arī noteikti dienas kārtība. Pieteikt jautājumus. Nav tā, ka mēs esam perifērija. Ka nedot iespēju. Tā ir, protams, arī izvēle mūsu priekšstāvjiem. Vai mēs esam aktīvi, vai mēs esam pasīvi. Ja mēs esam aktīvi. Vienmēr var darīt labāk. Ok, labi, bet ir uz ko tiekties. Vai tu jūti, ka ir kaut kāds nosodījums, tāda jūtama kritika par to, ka jūs neesat Eiropas parlamentā izdarījuši kaut ko, ko mēs sagaidījām, ka jūs izdarītu?
Nu, es savā ziņā mēģinu ļoti aktīvi komunicēt. Es tagad apkopoju pa pirmo pusgadu. Man sanāca, ka esmu debatējis 22 reizes. Daudz teiks, kas ir 22 reizes? Bet tas man nošokēja. Es biju pieredzējis, ka Saeimā par jebkuru jautājumu, kas ir dienas kārtībā, es nospiežu pogu. Pirmajā reizē man ir 5 minūtes, otrajā reizē man ir 2 minūtes, kopā ar 7 minūtes par jautājumu diskutēt, debatēt Eiropas parlamentā. 1 minūte. Es tagad mēģinu tiešām to saspiest sakāmo vienā minūtē, tad daudz arī, ko tajā vienā minūtē pateiks. Galvenos akcentus uzlikt. Bet kā nonākt pat līdz tai vienai minūtei, tas arī nav garantēts. Grupai, politiskajai grupai tiek noteikts, piemēram, katru jautājumu, cik minūtes viņiem ir atvēlēts. Piemēram, pa vienu jautājumu mums bija 17 minūtes Eiropas konservatīvajā. Un tad tās 17 minūtes ir jāsadala starp 82. Un tad kurš runās? Un tad kurš runās? Un tad vēl ir cīņa. Viena ir liela delegācija, otra ir maza delegācija. Viens tur visu laiku ir runājis. Un tas viss jāmēģina balansēt. Un līdz ar to 22 reizes debatēt. Tas ir daudz. Jā. Tā kā labi, viens ir debatē, bet ir arī virkne dokumentu, vai tās ir rezolūcijas, vai tie ir priekšlikumi, kurus esmu rosinājis, kas ir nonākuši darba kārtībām, kuriem Eiropas parlaments lēms. Tā kā, jā, tas tāds pagaidām grūti izmērāms arī Saeimas deputātiem. Pateiks, ko tu esi izdarījis? Katram ir pienākums atskaitīties saviem vēlētājiem. Mēs esam Vēlētājiem ievēlējuši. ir absolūtas tiesības, un es par to pastāvēšu, vienmēr vērsties patiešu pie savu priekšstāvu. Es, protams, aicināšu, ja vērsties, ja gribi žulti izgāzt, dariet kaut ko citur, bet ja tiešām kritika vai pieprasīt skaidrot vienu vai otru lēmumu, dariet to neatlaidīgi, kamēr jūs priekšstāvs jums sniedz atbildi. Pirms mēs atvadāmies, es gribēju tev pajautāt, kas tev ir patriotisms? Latviska Latvija man ir patriotisms. Tās pamatlietas, cieņa pret savas valsts vēsturi, pret Latvijas iedzīvotājiem, nevis tiem, kas arī pašlaik, bet arī vēsturiski. Un cīnīties par tām vērtībām, kas ir nostiprinātas mūsu Satversmē, jo īpaši preambulā. Jā, un vai tu savām meitām māci patriotisku dzīves ziņu? Es nedomāju, ka tas ir mācību process. Es domāju, ka viss sākās tiešām ģimenē. Ko mēs ieaudzām? Attieksmi vienam pret otru, tas svarīgi. Un par bērniem runājot, tas laikam būs populārākā, es saprotu, Latvijā grāmata. Mazais princis. Kurā prasme mazais princis man ir mīļākā grāmata? Labi, tur tās atzīts, ko tu pieredzi, par to tu esi atbildīgs. Jā, tā ir ļoti skaista atziņa. Un bērniem visu to empātiju, vispārējo tiešām tā ir atbildība. Jā, man ir 3 kaķi. Šādajā rezultātā. Un tur mēs ļoti ar dzīvniekiem varam iemācīties to empātiju. Un es tev gribēju pateikt arī milzīgi paldies par karogu uz AB Dambja. Uz Latvijas 100 gadu. Tā ir tā dāvana no iedzīvotājiem Latvijas 100 gadiem. Bet tie karogu projekti, es saprotu, vairāk kā 10 pilsētās - Liepāja, Valmiera, Cēsis, Jūrmala. Jūrmalā arī tagad braucot iekšā. Jā. Pirms tie jau ir karogu masts. Un karogs ir taču mūsu valsts viens no 3 simboliem. Tā kā viņi ierauga, ka brauc garām, es ceru, ka tie ir tie brīži, kad mēs aizdomājamies viens par otru, par savu valsti. Paldies tev. Paldies par sarunu. Paldies, ka tu atbildēji uz visiem manis interesējušiem jautājumiem. Gan jau vēl ir.